Saskaņā ar procedūru man jūs ir jābrīdina, ka arī šis meditācijas vakars tiek filmēts un ierakstīts un būs pieejams arī mūsu draudzes mājaslapā. Bet, miļie draugi, kā jau pagājušajā reizē to iezīmēju un solīju, es vēlētos šos tuvākos vakarus, kas mums šajā gadā stāv priekšā, es gribētu tos veltīt vienai ļoti lielai tēmai, kas, manuprāt, ir nozīmīga un pilna ar informāciju un visādām garšīgām, vērtīgām lietām. Un tā tēma ir tāds pārskats vai ieskats tajās dažādajās garīgajās praksēs, kas ir tikušas lietotas un tiek vēl ar vien lietotas. Specifiski arī kristīgajā vai tātad rietumu kultūras tradīcijā, un kuras ir palīdzējušas un vēl ar vien var palīdzēt mums dažādos veidos augt, mainīties, kas palīdz mums kādreiz kaut ko sevī sakārtot un kādreiz kaut ko pilnīgi jaunu sevī ieraudzīt. Man liekas, tā problēma ir tā, ka mums, diemžēl, ir šī asociācija, ka rietumu garīgums ir tāds diezgan knaps. Nu, tādā ziņā, ka, nu, ko es varu darīt? Nu, es varu atnākt uz dievkalpojumiem, paklausīties kādas gudras lietas. Un lielās līnijās tas ir arī viss. Protams, būtu kādi citi, kas sacītu, nē, mēs piederam tādām kristīgām kopībām un baznīcām, kuras praktizē ļoti dažādas lietas. Bet bieži vien tā ir tāda instinktīva vai intuitīva šo lietu darīšana. Un ja cilvēkam pajautātu, kas tad tur īstenībā notiek un kāpēc tu to dari, un kā tad to darīt, tad tās atbildes būtu bieži vien ierobežotas, tāpēc, ka mūsu laikmets mūs ir tā kaut kā tā jocīgi sadalījis, ka ir daļa cilvēku, kuri labprāt nododas tādiem intelektuāliem meklējumiem, un viņiem šīs prakses un šīs garīgās tradīcijas liekas kaut kas pietiekami nevajadzīgs un arhaisks un novecojis, un savukārt tie, kas ar sirdi jūt, ka tur ir kaut kas ļoti vērtīgs, nevienmēr ir spējīgi argumentēt un tiem intelektuāli orientētiem cilvēkiem to izskaidrot. Un viens no tādiem uzdevumiem, kas mums ir šajos meditācijas vakaros vienmēr bijis, ir, ka mēs mēģinam mest šo tiltu un skatīties uz šīm it kā senajām praksēm un lietām un atziņām. Un mēģināt viņus izskaidrot, paskaidrot, kā mēs 21. Gadsimta cilvēki varam to ieraudzīt un redzēt. Un tad, kad mēs to ieraugam, vismaz man tas tā ir, tas ir milzīgs, kā jau teicu, pārsteigums par to, cik bagāta ir šī tradīcija. Un to var saprast, tāpēc, ka dzīves laikā mēs katrs kā cilvēks izejam cauri ļoti dažādiem posmiem. Un šajos dažādajos posmos mums ir arī bieži vien ļoti atšķirīgas, lai neteikt pat pretējas, garīgas vajadzības. Tas ir tāpat kā, piemēram, ja cilvēks ir saslims, tad viņš vienreiz ir slims ar kaut ko vienu un citreiz ar kaut ko citu, un vienas un tās pašas zāles nederēs pilnīgi visiem gadījumiem. Tāpat tu arī nevari visus iespējamos darbus izdarīt ar vienu un to pašu instrumentu vai dažiem instrumentiem. Un tāpēc visur tur, kur garīgās tradīcijas ir bijušas dzīves, tur ir bijusi ļoti plaša īstenībā tāda aina ar dažādiem instrumentiem, ar dažādām pieejām, kuras varētu tikt izmantotas. Ja vien mēs saprastu, kā viņas darbojas un kāpēc viņas darbojas un ko mēs varam no viņām labu paņemt. Un visa māksla šeit ir detaļās. Visa tā gudrība ir nevis vienkārši kaut kā tā pa virsu šļūkt, bet mēģināt saprast, nu, kas tad tur īstenībā notiek. Un, protams, mūsdienu cilvēku papildus prasība vienmēr ir, ka mēs mēģinām saprast un mēs gribam saprast, kāpēc tas strādā. Nevis, ka mums vienkārši pasaka, nu, vajag darīt to, bet kāpēc tas strādā. Un tas, ko mēs mēģināsim izdarīt, tātad mēs mēģināsim kopīgiem spēkiem šīm praksēm iziet cauri. Es esmu šeit izdarījis interesantu lietu. Es par šīm garīgām praksēm esmu daudz domājis aizvadītajos gados, un klusībā iekšēji pie sevis krājas dažādas atziņas un dažādas materiālas īstenībā pat. Pie sevis tā domājot, cik tas būtu vērtīgi un labi, ja mēs varētu nonākt situācijā, kurā mūsu priekšā būtu šis dažādo instrumentu klāsts, labi aprakstīts, labi saprasts, ļoti konkrēti lietojams.
Un tad mēs varētu burtiski tā kā tiešām, kā es sacīju, kad ja tev kaut kas sāp vai ja tev ir kāda vajadzība un problēma, tu vari atrast īstos instrumentus. Dažādus instrumentus. Brīžiem tev vajag nomierināties. Brīžiem tev vajag taisnotrādi, iedvesmoties un pacelt savu enerģiju. Dažādas ir mūsu vajadzības. Cik labi būtu, ja mēs varētu šos instrumentus izmantot. Un tad es esmu par to daudzreiz domājis, bet tad gatavojoties šim vakaram, es nolēmu atlaist vaļā visas bremzes, un es esmu šeit uzrakstījis pilnīgi nejaušā veidā to, kas man prātā nāca. Tā secība nav nekāda ļoti pārdomāta, un es to atstāju tā. Tieši tāpēc, ka es negribēju to sarežģīt, es negribēju no šīm dažādajām praksēm tagad izveidot kaut kādu ļoti mākslīgu konstrukciju, kur tagad teikt, nu tur ir tas tieši tā jāsaprot un tieši tādā secībā. Šis ir vienkārši tas, ar ko kristīgā kultūra ir dažādos veidos nodarbojusies, ko cilvēki ir praktizējuši un kas viņiem dažādos veidos un posmos viņu dzīvē ir bijis ļoti svarīgi. Un šovakar es iziešu viņiem ātrā tempā vienkārši cauri, piedodiet, tā būs tāda milzīga informācijas gūzma mazliet. Bet tai pašā laikā es ar to gribu jūs mazliet iedināt un burtiski dažu teikumu palīdzību paskaidrot mazliet, kas tad aiz šiem it kā pazīstamajiem, kādreiz nepazīstamajiem virsrakstiem slēpjas. Un īstenībā tur slēpjas aiz katra no viņiem vesela pasaule, bet nu es tikai to ieskicēšu. Par ko tad, manuprāt, vajadzētu runāt, ja cilvēks gribētu saprast, kā rietumu garīgums, kā rietumu kristīgā ticība ir sniegusi instrumentus, lai cilvēku veidot, lai cilvēks varētu savu garīgo dzīvi veidot. Un, protams, pirmā lieta, tas ir tikai loģiski, man prātā nāca dievkalpojums. Un par to ir vērts parunāt, jo daudziem mūsdienu cilvēkiem dievkalpojums ir pietiekami grūti saprotama un sarežģīta lieta. Un man ir viena versija, kāpēc. Tāpēc, ka dievkalpojums kristīgajā izpratnē ir ārkārtīgi koncentrēts brīdis, kurā mēs mērtiecīgi, ļoti ātri atkal, man jāsaka, izejam cauri daudzām citām garīgām praksēm, kas šeit ir aprakstītas vēlāk un par kurām mēs arī runāsim. Bet tas ir dievkalpojums nekā tāds koncentrēts. Tur mēs ļoti ātrā tempā to visu izejam cauri, pusotrā stundā, teiksim tā. Un tas sarežģītais mūsdienu cilvēkam ir tas, ka mums tās pamatprakses nav skaidrs. Mums nav skaidrs, kāpēc tie elementi tur ir vajadzīgi, ko viņi īstenībā grib panākt. Un līdz ar to, ka mums nav tā fona informācija un izjūta, piemēram, par to, kas tad ir grēksūdze, kas ir svētais vakarēdiens, kāpēc ir svarīgi dzirdēt sprediķi, kāpēc ir svarīgi dziedāt dievkalpojumā, kāpēc tur ir kaut kādas kustības un kaut kādas norises un krāsas un vispārējais, kas tur ir. Pat cik mums tās detaļas nav skaidrs, tad, protams, arī tas koncentrāts bieži vien nav skaidrs. Un atkal, protams, ir cilvēki, kas intuitīvi jūt, jā, tas man ir vajadzīgs, jā, tas man palīdz. Un kaut kādu iemeslu dēļ viņi tur ir. Un ir kādi citi cilvēki, kurš saka, tas ir kaut kas ļoti jocīgs. Es tur aizēju, man ir grūtības to saprast. Dievkalpojums ir viena no galvenajām praksēm, tāpēc, ka tas ir prakšu kopums. Tā doma ir, ka tu atnāc uz baznīcu, tev šajā ļoti īsajā laikā tiek dot iespēju iziet cauri iekšējam procesam, kas tevi uztur un veido kā, jā, kā cilvēku, kas ej šo garīgo ceļu, ko mēs asociējam ar Kristus vārdu. Otra lieta, par ko es domāju, mums ir jārunā, un esam jau runājuši, ir gavēns. Un tas ir vesels tēmu loks. Mums ir bijušas lekcijas par to, bet es to vēlreiz gribēšu akcentēt, ka gavēns nav domāts, lai sevi mocītu. Bet tas ir ļoti sens, ļoti interesants fizioloģijā balstīts instruments, kura mērķis bija aktivizēt cilvēka fizisko un arī mentālo vai psihisko darbību. Dīvainā kārtā, ja mums ir pārāk liels komforts, tad mūsu apziņa ir aizplīvurota. Un tieši ar to, ko mēs ēdam un kā mēs ēdam, mēs varam to ietekmēt. Mēs to zinām no austrumiem. Tur ir ļoti pazīstams tādas kustības kā vegetārisms un tā tālāk. Tikai nemaldiniet sevi, nebūt ne visi cilvēki Indijā ir vegetārieši. Tā ir galvenokārt garīga praksa. Un interesantā kārtā to daudz nezin, kā arī rietumos. Ir bijusi pazīstama šī nostāja,
ko rietumnieki pazīstam nosaukumu ēdens diēta. Proti, baznīca tēvi, skatoties svēto rakstu vārdos, atrada, ka tad, kad Dievs radīja cilvēku, viņš ielika viņu ēdens dārzā, bet vēl pirms tam Dievs dod svētību cilvēkam un saka, ka viņam ir doti visi augi un augļi, respektīvi, kas šajā zemē ir zemes augi, lai tā būtu viņa barība. Un tur netiek pieminēts, ka tev vajadzētu kādu slaktēt nost un ēst. Tāpat arī, protams, visas garīgās tradīcijas runā par to, ka, ja mēs lietojam savā uzturā noteiktas vielas, noteiktas stimulantus, kas mūs atkal mūsu apziņu kaut kādā veidā traucē, tas īstenībā ir mīnus. Mēs parunāsim par to. Un gavēnes, vēlreiz atkārtošu, ir interesants instruments un ir vērts viņu izmēģināt. Bet tas ir viens tipisks gadījums, kur ļoti nosvaru zināt, kas tas īstenībā ir. Jo pretējā gadījumā mēs varam iedzīvoties arī virknē problēmu. Tad man prātā nāca trešā lieta, es nezinu, kāpēc. Bet trešā lieta bija, kas saistās ar dziedāšanu. Un tā ir atkal visās garīgajās kultūrās bijusi interesanta tradīcija, un mēs tagad neiešu tajā iekšā, bet es tikai gribu jums sacīt, ka tas ir saistīts ar atkal ļoti, nu jau mūsdienās mēs varētu sacīt zinātniski pierādām lietu. Ka tanī brīdī, kad cilvēks lieto savu ķermeni, lai radītu skaņu, lai piedzīvotu to, tā ir, tam ir milzīga ietekme uz visu, kas mēs esam un kā mēs domājam un kā mēs jūtamies. Un interesanti, ja jūs ievērojat kristietībā, ir ļoti raksturīgs bijis tas, ka tad, kad mēs esam kopā dievkalpojumos, bet arī citos brīžos, mēs šīs dziesmas dziedam. Un mums kā latviešiem it kā tas arī būtu jāsaprot. Bet šī dziedāšana ir saistīta atkal ar virkni lietām, piemēram ar elpošanu. Kristietība nepazīst varbūt kaut kādas īpašas prakses, kā tur atkal joga, kas tur elpošanu padara par īpašu garīgu praksi. Bet caur šiem dziedājumiem, caur šo dziedāšanu, kristietībā tas viss ir bijis pazīstams. Un ja mēs pievēršam uzmanību, kā tas ir ticis darīts, tad tas ir ļoti interesants instruments. Un atkal, mēs daram kaut ko fizisku, bet dīvainā kārtā tas ietekmē mūsu emocijas, tas ietekmē to, kā mēs jūtamies, kā mēs funkcionējam, kā mēs darbojamies. Tad mums vajadzētu parunāt par tādu pazīstamu lietu kā svētceļojumu. Mūsdienās kaut kas no tā atzimst mazliet. Bet svētceļojums kristietības tradīcijā arī dzene ir bijis ļoti izplatīta, ļoti svarīga garīga praksa. Un tās galvenais uzdevums bija iedot mūsu dzīvei telpu un laiku, lai mēs piedzīvotu tādu pārmaiņu, atjaunošanos, un labāku skaidrību par to, kur mēs tālāk gribam doties. Ir noteikti gadījumi, kad es cilvēkam noteikti rekomendētu izmēģināt šo garīgo praksi, kas saistās ar fizisku kustību. Svētceļojums kā likums nav komfortablā mašīnā. Tā ir iešana, tas ir svaigs gaiss, tā ir kopība, tas ir mērķis. Tur atkal sanāk kopā tik daudz fizioloģisku, psiholoģisku un garīgu elementu, ka, ja mēs to atpakojam, tad vienā brīdī mums liekas, vai var izgudrot vēl ģeniālāku instrumentu, lai atkal salīdzinoši īsā laikā cilvēku izceltu laukā no viņa vides, kurā viņš šobrīd ir, un ļautu viņam pilnīgi jaunā veidā atjaunoties un eventuāli atgriezties atpakaļ ar citu skatījumu. Protams, atkal šeit ir problēma. Mūsdienās svētceļojums bieži vien ir, nu jā, ar savām niansēm, kur viņš tiek izmantots no kaut kādu citu spēku un spēlētāju puses, bet tas ir cits stāsts. Un interesanti, ka tas ir ne tikai lielie ceļojumi, svētceļojumi, bet iet runa arī par mazākām lietām. Iet runa par to, ka šī iešana, šī domāšana, šis garīgais process ejot ir kristietībai bijis ļoti raksturīgs. Piemēram, ja jūs redzat domu baznīcu savā prātā, tad jūs redzat, ka blakus viņai ir saucamā krustei. Tur ir tāds pagalms, un viņam apkārt ir iespējams apiet. Tur tagad stāv visādi tad muzeja priekšmeti. Bet tas bija tāpēc, ka tā bija regulāra mūku prakse, ka mums ir jāiet šajās procesijās, jāstaigā apkārt. Pa svaigu gaisu, protams, tur nebija logu, pa svaigu gaisu un rezultātā mēs
praktizējam ļoti interesantu lietu. Un mēs parunāsim, ka pēc, kā jau teicu, tas ir svarīgi. Nemaz nerunājot par to, ka aizceļot uz svēto zemi daudziem cilvēkiem ir bijis ļoti nozīmīga lieta. Tad mēs parunāsim par diakoniju, kā garīgu praksi. Jo kristietība vienmēr ir uzskatījusi, ka tajā brīdī, kad tu palīdzi citiem, tu palīdzi sev. Un lai cik jums tas neliktos dīvaini, ka, piemēram, ja cilvēku nomāc vientulības sajūta, un viņam sajūta, ka neviens viņu nemīl, tad viena no efektīvākajām zālēm ir tas, ka tu atveries šim aicinājumam, proti izrādīt praktisku mīlestību kādam citam. Un tam ir milzīgs psiholoģisks un garīgs efekts uz tevi pašu. Un atkal mēs to esam pazaudējuši mūsu acīs. Nu, tā ir tāda, zin kā, man aicina kalpot, man aicina tur iesaistīties kaut kur. Nu, zin kā, nu, tāpat jau dzīvē daudz visu kaut kā, vai ne? Nu, it kā jau tāds pienākums ir. Bet ja mēs saprotam, kas tur notiek, mēs sapratīsim, ka šajā mijiedarbībā mēs īstenībā saskaramies ar iespējams pašiem lielākajiem un nozīmīgākajiem mūsu attiecību noslēpumiem. Ka tieši tad, kad mēs līdzdalam mīlestību, mēs viņus vairāk saņemam. Tad mēs sajūtamies vērtīgi. Tad mēs ne tikai sajūtamies vērtīgi, mēs arī esam vērtīgi. Tad mēs parunāsim par tādu lietu kā mīlestiem un mīlestu sadraudzību. Ja jūs kādi esat bijuši iepriekšējā sezonā, jūs atceraties, es vienā reizē to tā aizņēmos no viena teologa un noformulēju, ka Jēzum raksturīgākā lieta bija mīlesti. Ja viņa brālēnam Jānim Kristītājam bija raksturīgs tas, ka viņš kristīja cilvēks, ja, tāpēc arī šis vārds – kristītājs. Un ir tādi, kam gribas kristīt citus. Nu, labi. Bet tad Jēzum bija raksturīgs mīlestu rīkošana. Viņš piedalījās mīlestos, viņš rīkoja mīlestus, viņš aprakstīja debesu valstību kā mīlestu. Un, mīļie draugi, kristietība vienmēr ir uzskatījusi, ka šī kopība pie viena galda, kur mēs esam sarunās ar citiem cilvēkiem, ir kaut kas ļoti nozīmīgs. Tanī brīdī mēs iepazīstam viens otru. Tanī brīdī mēs stiprinam viens otru. Tanī brīdī noskaidrojas tas, kas ir patiesis un īsts. Patiesība dzimst sarunās. Nekur citur. Cilvēks viens pats visbiežāk fantazē. Tur, kur viņš ir sarunā ar citiem, tas ir pavisam savādāk. Un atkal, mīļie draugi, mēs varam sēdēt psihoterapeita kabinetā, un tas ir ļoti svarīgi. Mēs varam sēdēt un mēģināt tur atrisināt daudzas lietas savās attiecībās. Bet mums ir jāiziet no tā kabineta laukā, un mums ir jāpraktizē šīs cita veida attiecības. Un kristietība ir devusi šo iespēju, kur tu vari caur šiem sadraudzības mīlestiem, caur šo te kopību piedzīvot otra cilvēka klātbūtni. Un bieži vien tas, ko tu tur piedzīvo, varbūt ne mazāk dziedinošs, kā tas, ka tu sēdi un mēģini izanalizēt savu pagātni vai savu nākotni. Tad viena lieta, par ko ir vērts parunāt, kas kristietībā arī bijis ļoti raksturīga, ir studijas. Un proti, ne tikai kādiem īpašiem intelektuāļiem un mācītājiem un sazin kam, bet īstenībā ikvienam kristietim vienmēr ir bijis aicinājums analītiski, racionāli, rūpīgi lasīt, domāt līdzi un mēģināt saprast, kas tad ir kristīgā mācība. Un te es gribētu to vienu teikumu pateikt tādu. Diemžēl mums līdzās ir cilvēki, kuri uzskata, ka kristietības būtība ir vienkārši iemācīties citātus, pēc tam viņiem tā kā piekrist, un pēc tam mēģināt piespiest visus citus arī iemācīties šos citātus un viņiem piekrist. Un tad mums liekas, vienkārši kaut kādas lietas mums tiek apgalvotas, mums tagad tas ir jāpieņem, jāmācās, jātic. Pēc kā man tas viss ir vajadzīgs? Bet es vēršu jūs uzmanību, ka kristietība intuitīvi ir jutusi to, ko atkal mūsdienās mums apstiprinātu dažādi cilvēku pazinēji. Proti, ļoti no svara mūsu dzīvē ir tas, kā mēs šo pasauli interpretējam un uztveram. Tas filtrs, ar kuru mēs skatāmies uz pasauli, nosaka to, ko mēs tajā redzam, ko mēs tajā pamanam, ko mēs uzskatām par centrālu. Un es aicināšu jūs ieraudzīt visu to, kas ir caur šiem studijām saņemams, nevis kā vienkārši tīri intelektuālu lietu,
bet kā veidu, kas palīdz mums sakārtot savas domas un domāt par šo pasauli un savu dzīvi mazliet citādi. Tad atsevišķi es izdalīju to, ko rietumnieks sauc par lekciju divinā. Un ja iepriekšējās studijas ir racionāls un analītisks un ļoti no svara pareizi domāt, draugi, ja galvā sviests, tad arī sviests ir dzīvēs, ļoti atvainojos par tādu tiešumu. Bet otra lieta ir, ka tu lasi svētos rakstus ar emocijām, ar to, ka tu ļauj šiem rakstiem kustināt savu sirdi. Un tur tas mērķis nav intelektuāla lieta, bet tur tas mērķis ir iegūt inspirāciju, iegūt iedvesmu. Un tāpēc mēs parunāsim par šo metodu, kas bija pazīstama visā kristietībā, kā tas ir dievbijīgi lasīt rakstus. Tur ir savi soļi, tur ir savi paņēmieni. Tad ir virkne dažādu lūkšanas formu, starp kurām pirmā manā sarakstā kaut kā uzmausa manā atmiņā klusā lūkšana, meditācija. Tas ir tas, ko mēs pamatā praktizējam šajos vakaros, viņa noslēguma daļā un par ko mēs esam daudz runājuši un jūs varat daudz klausīties arī internetā par to, kas jau ir ticis mācīts un sacīts. Kas ir šī klusā lūkšana? Viens no spilgtākajiem viņas, piemēram, 14. Gadsimta anonīmais autors, kurš sarakstījis darbu neziņas mākonis. Ļoti skaidra metodoloģija, kas saka, mēs sastopamies ar Dievu tad, kad mēs nevis piepildam savu prātu ar visādām gatavām atziņām, bet tad, kad mēs mācāmies kā reiz visu to radīto pasauli mazliet paņemt nost, apklust un ieraudzīt un sajust un piedzīvot to, kas ir aizstāvies. Kristieši to sauc kādreiz arī par kontemplāciju. Izjust Dievu šajā momentā. Kā? Kādas metodas? Centrēšanās lūkšana. Tā bija pamazliet cita metoda. Proti, mēs paņemam kaut kādu centrālu tēmu vai centrālu vārdu, un tad mēs ļaujam savai domai no viņas mazliet attālināties, un pēc tam mēs atgriežamies atpakaļ. Un tam ir ļoti interesanti atkal psiholoģiski, garīgi, efekti uz mūsu apziņu. Un par to mēs arī tad varētu daudz runāt. Verbālā lūkšana, tās ir tās metodes, kur mēs izmantojam gatavus lūkšanu modeļus. Kristieši ir pazīstami ar to, ka viņi rakstīja lūkšanu grāmatas. Mēs kādreiz zinām, kā austrumniekiem tur ir kaut kāda lūkšana, dzirdamiņas un viss kaut kas. Kristiešiem ir bijis raksturīgs tas, ka mēs lietojam gatavus lūkšanas. Un te tā starpība ir tā, ka mums bieži vien lūkšana asociējas, ka man tagad ir jānostājas klusumā un jāsāk runāt ar kādu, kur es neredzu. Tādēļ lūkšanai arī liela nozīme. Bet dažkārt mēs esam izsmelti, dažkārt mēs esam iekšēji saplosīti, un tad ir labi, ka mēs varam paņemt jau kaut kādus gatavus modeļus. Un tad ir tā, ka viņus lasot, mēs tajos ieejam iekšā. Un mēs runāsim par to, ka centrālais piemērs tam, protams, ir jau Bībelē atrodamas lietas. Psalmu grāmata, Jēzus iemācītā tēvreizes lūkšana un tam līdzīgi. Imaginatīvā lūkšana. Īpaši kristietībā saistās ar svētā Ignācija vārdu, bet nav jau gluži tā, ka viņš būtu pirmais visu velosipēdu izgudrojis. Un šeit bija tā doma tā, ka lūkšanas laikā tu lieto savu iztēli, ne fantāziju, bet iztēli. Un šī iztēle tiek lietota piemēram, lai iejustos, iedziļinātos kādos atsevišķos evaņģēlija fragmentos un piedzīvot viņus no iekšpuses ne tikai intelektuāli, bet ar emocijām. Mēs parunāsim par to, kā tas notiek, kādas ir iespējas to izdarīt. Stundu liturģija. Regulāra lūkšana. Trīs reizes dienā. Kristiešiem interesanta praksa. Parunāsim, ko mēs no tā varam šodien paņemt. Un tur tas interesantais moments lūkšana kopā ar otru cilvēku. Dialogā ar otru cilvēku. Aizlūkšana. Kur mēs mācamies aizlūgt viens par otru. Un atkal... Mīļie draugi, tas nav tikai stāsts par to, ka mēs palūdzam Dievu un viņš izdara kaut ko. Bet es vēršu jūsu uzmanību. Ja jums ir kādreiz dzīvē, nācies piedzīvot, un man paldies Dievam tas ir bijis, ka kāds cilvēks par tevi aizlūdz, piemēram, tavā klātbūtnē. Un tas nav tā, ka cilvēks vienkārši aizlūdz, bet tu jūti, ka tas cilvēks no visas sirds to dara. Tam ir milzīga nozīme.
Tā ir tā izjūta un pārliecība, ka par tevi kāds iestājas, par tevi kāds cīnās, par tevi kāds ir gatavs atdot savu spēku, savu laiku. Piedzīvot to un otram dāvināt, tā atkal ir milzīga lieta, atsevišķa, ļoti svarīga tēma. Sveces un gaismekļi, par to es arī parunāšu. Kristieši ir bijuši vienmēr mazlietiņi apsēsti, atvainojos, slikts vārds. Ļoti viņiem interesējas. Tas, ka viņi savās baznīcās un arī savās mājās, ja jūs esat to ievērojuši, ir vienmēr mīlējuši svecītis. Vienmēr. Un tas mums nāk līdz no vecās derības, kur bija šis te septiņu žoburu lielais gaismeklis, par kur bija sacīts, ka pats Dievs to mozumu ir vizuāli parādījis, lai viņš saprot, kādam viņam jābūt. Un šis gaismeklis mums pasaka vienu interesantu lietu, proti, kā kristietības simbolikā uguns, dzīva uguns, ir tuvākais Dieva simbols. Uguns, kas izdod gaismu un siltumu. Uguns, kas ir dzīva un īsta. Un man tur būs dažas lietas, par ko es gribētu īpaši parunāt un jums pastāstīt. Tad es ierakstīju svēto vakarēdienu kā atsevišķu tēmu, neskapēc tikai tagad, lai gan viņš bija arī, protams, jau divkalpojumā. Un šeit tas svarīgais moments ir, kā tam sagatavoties un kāpēc tam to sevī saņemt. Atkal, ja mīlasts, pirms tam mēs runāsim par mīlastu, mīlasts moments, bet ar īpašu akcentu uz to, ka Kristus klātbūtne un Dieva klātbūtne ir tevī. Un svētais vakarēdiens ir regulāra dzīvības un nāves mistērijas praksa. Tā ir regulārs, tas ir regulārs atgādinājums par dzīvību un nāvi. Par šo dzīvi un to dzīvi, ko Dievs mums dod. Un tas ir atkal viens apbrīnojums instruments īstenībā grūti viņam atrast ekvivalentu citās garīgās tradīcijās. Mēs parunāsim par ikonām. Ja jūs atceraties un jūs esat ievērojuši, tad lielā daļā kristietības ikonām ir ļoti liela nozīme. Kāpēc? Kas? Ko mēs no tā varam paņemt? Savā laikā kristieši ļoti cīnījās savā starpā. Vai to vispār drīkst darīt? Kā to drīkst darīt? Ko tas nozīmē? Es gribētu par to mazliet parunāt un pastāstīt. Jo mana pieredze atkal rāda, ka ja mēs saprotam, par ko ir runa, un ja mēs atrodam to attēlu, kurš patiešām mūs uzrunā, kurš mūs pamodina, tam var būt ļoti, ļoti nozīmīgi un labi rezultāti. Vienatnes periodi. Svarīga garīga praksa. Dažkārt ir vajadzīgs laiks vienatnē. Svētceļojums var notikt vienatnē, bet es varu vienkārši būt viens. Un mūsdien cilvēkam bieži vien palikt vienam ir ļoti bailīgi. Mēs jaucam vienatne ar vientulību. Bet šis vienatnes laiks, šis nošķiršanās laiks no pārējās pasaules, kristiešiem ir bijis instruments, ar ko viņi ir varējuši pavērst savu uzmanību uz iekšu. Es jums varu 100% apgalvot, mīļie draugi. Nav labāka veida, kā aizbēgt no sevis, kā atrasties ar cilvēkiem, kā būt kūsājošas dzīves vidū. Brīnišķīgi tu var paslēpties. Visas manas emocijas ir atkarīgas no citiem. Ja es jūtos slikti, tad tāpēc, ka vakar kaimiņš man kaut ko pateica. Es brīnišķīgi varu projicēt, es brīnišķīgi varu pārslēgt uzmanību, man nav jāiedziļinās tajā, kas manī notiek. Tāpēc tūkstneša tēvi un vispārējie praktizēja šo vienatni, ka tanī brīdī, kad tu paliec viens ar sevi, tu esi spiests konfrontēties ar sevi, ieraudzīt to, kas tevī notiek. Un es uzdrošinos apgalvot, mīļie draugi, ka ja cilvēks šo praksi nepraktizē nemaz, tad īstenībā daudz teorētiskās lietas paliek karājamies gaisā, jo mēs vienkārši neesam kontaktā ar to, kas notiek mūsos. Vigīlijas. Interesanta garīga prakse, vismaz pāris reizes gadā, kristieši vienmēr ir praktizējuši to, ka viņi paliek naktī nomodā. Tās bija šīs paras Ziemassvētki, lieldienas, nakts nomoda lūkšanas. Mēs parunāsim par fizioloģiju, mēs parunāsim, kāpēc tas ir iedarbīgs instruments.
Un kāpēc īstenībā tas atkal dod vienu tādu pavērsienu punktu mūsos? Mūsdienu pasaulē par to runā psihologi un fiziologi, kuri var mums aprakstīt, kāds efekts tam ir. Un mēs parunāsim tur arī vispār par kristiešu attieksmi pret miegu. Un tas bija ļoti interesanti, ka kristieši intuitīvi bija uztvēruši to, tāpat kā arī citas garīgās tradīcijas, ka cilvēks īstenībā normālos apstākļos nepārāk labi guļ 8-9 stundas pēc kārtas, kā mēs esam pieredušani. Bet ka mūsu miegs ir sadalīts periodos, un šie periodi tika iezīmēti dažkārt ar konkrētiem lūkšanu brīžiem, bet nu katrā ziņā par to mēs vēl parunāsim. Grēksūdze. Ārkārtīgi svarīgs un liels instruments, pilnīgi visās kristīgajās draudzēs un tradīcijās pieejams un atrodams. Daži saka tikai pie mums, tā nav taisnība. Un es gribētu par to parunāt. Grēksūdzes uzdevums nav formāli atskaitīties un pakaisīt bišķiņu pelnus sev uz galvas. Tas galvenais uzdevums tur bijis tas, ka ir viens no centrālajiem apgrūtinājumiem, visā mūsu dzīvē ir vainas sajūta un nepilnvērtības sajūta. Vainas sajūta par to, ka mēs jūtamies, ka mēs esam kaut ko izdarījuši ne tā, un nepilnvērtības sajūta, kas rodas no samērā objektīva konstatējuma, ka es nevaru visu un īstenībā es neesmu pati pilnība. Un es jums tikai iepriekš sajūtu varu atklāt noslēpumu, tā ir milzīga tēma, kas saka, kristietība māca mūs nevis izlikties, ka mēs esam perfekti un paziņot, ka mēs esam Dievi un līdz ar to visi kārtībā, bet kristietība māca mūs pieņemt mūsu neperfekciju un pieņemt nevis tā, ka tagad, nu es esmu neperfekts un brīnišķīgi tagad, vai ne, es ļaušu visiem to izbaudīt, bet pieņemt savu neperfekciju, kā saprast, ka cilvēks ir radījums, kas nepārtraukti atrodas ceļā. Un šis balanss starp to, ka no vienas puses mums ir aicinājums augt, un no otras puses mums ir apliecinājums, ka mēs esam Dievam pieņemami jau tagad, ir cilvēku dzīvē ļoti grūti sasniedzams. Un tas ir, kas ir grēksūdzes īstais uzdevums. Grēksūdzes uzdevums ir mierinājums no vienas puses un iedvesma no otras puses. Un šai ziņā mēs esam tā to mehanizējuši un tik briesmīgi, faktiski mūsdienu cilvēks, manuprāt, šo vārdu grēks vispār kaut kā tā ļoti jocīgi biežiem saprot. Tad es gribētu parunāt par kristību, protams, bet nu, tas ir vienreizējs notikums, taču kristiešiem ir bijusi īpašas prakses, ar kurām viņi ir atcerējušies savu kristību brīdi. Un mūsu izpratnē kristība ir tas brīdis, kad tiek nomazgāts nost viss tas liekais un uzslāņotais un paliek pāri tas, kas mēs patiesībā esam un esam bijuši vienmēr. Mēs esam Dievu bērni. Un tad, kad tas parādās, to ir vēlāk dzīvē jāmācās lietot. Un kristību atgādināšana bija dažādas metodes, kas ļāva cilvēkam saprast, kas es esmu, savu identitāti izjust. Un es domāju, miļie draugi, ka jūs noteikti zināsiet pie sevis un pie citiem cilvēkiem tos brīžus, kad tas ir izšķiroši svarīgi, ka cilvēkiem ir kaut kur iespēja pieķerties un saprast, kas es esmu. Un ka šis mans es esmu nav atkarīgs no tā, kā es šobrīd jūtos un ko es šobrīd ticu vai varu vai nevaru. Tas ir atkarīgs no tā, kas es esmu. Un kas es esmu, to man parāda tas, kas ir kristība. Kristietības vismaz kontekstā. Un mēs parunāsim, kas tas ir. Iedvesmojošas literatūras lasīšana. Jā, jūs varat palasīt benediktīniešu ordeņa aprakstus, jūs varat paņemt jebkuru mūku ordeņa aprakstu, jūs redzēsiet, lasīšana ieņem centrālu vietu. Mūkiem negribējās lasīt bieži vien. Zin kā? Jālas. Tāpēc, ka tā ir barība tavai dvēselē. Es varētu pajautāt, ko jūs lasat? Vai plašāk mūsdienās, ko jūs klausaties? Un vai jūs domājat par to, kā tas ir? Milzīgi no svara. Jo tā dod, tas dod enerģiju, tas dod barību. Mēs parunāsim arī par svaidīšanu vai sveitīšanu ar eļļu. Un tur lielais temats ir par to, ka kristietība vienmēr ir uzskatījusi, ka mūsu ticībai ir vajadzīgi pieturspunkti. Kristietība nav tīri intelektuāla lieta. Viņa vienmēr ir iemiesota reliģija. Un šī eļļa ir bijis simbols svētībai,
lūkšanai, Dieva klātbūtnē. Maize, vīns, svētajā vakarēdienā, ūdenskristībā, eļa šajā eļas svaidīšanā. Un atkal, man ir savādi par to runāt kā luterānim tādā ziņā, ka tā, droši vien tā asociācija, ka protestanti jau neko tādu nedara, un tās ir muļķības. Es jums iedošu arī pat varbūt konkrēts piemērs un paraugus, kā tas ir darāms un kā to var darīt. Mēs parunāsim par runāšanu mēlēs. Harizmātiskais spārnas kristietībā ļoti labi zina, viņi saka, ja tu nerunā mēlēs, tad tev svētais gars nav pietiekami daudz. Un apostols Pāvils interesanti to piemin, un viņš saka, tā ir laba lieta. Bet tam ir savs uzdevums. Un uzskatīt to par panacēju vai simbolu un zīmi tam, ka tu vispār esi kristietis, ir stipri pamāz. Mēs parunāsim, ka tas ir fenomens, kas ir pazīstams dažādās tradīcijās, arī citās reliģijās. Bet šis fenomens kristietībā ir ticis lietots un izmantots noteiktā formā un noteiktā veidā, lai attīstītu cilvēkā viņa harizmu, viņa intuīciju, viņa spēju tikt galā ar viņa emocionāliem pārbaudījumiem. Vēl viena tēma, kas luterāņiem ir ļoti tāda mīļa, relikviju godināšana. Un šeit atkal tas interesantais moments, ka kristietība ir bijusi, ir aicinājusi mūs pieķerties kaut kam fiziskam, kaut kam konkrētam. Un es parunāsim, ka kas tas īstenībā ir, mīļie draugi. Protams, mēs varam uztaisīt no tā māņticību. Un tad ir, mēs varam saskaitīt visu Jāņa kristītāju pirkstiņus, kas tur dažādās Eiropas vietās esot, un tad viņam ir kādi 20 vai 30 vismaz tie pirksti bijuši. Bet kāpēc tas ir bijis svarīgi? Un ko mēs varam no tā paņemt? Manuprāt, ļoti svarīga lieta. Par svētiem kā tādiem, ko nozīmē viņi kā modeļi, ko nozīmē šī senā tradīcija, ka mēs aicinam viņus aizlūgt kopā ar mums. Mazās grupas. Lozungi. Zināt, mans kolēģis Kaspars ļoti viņus lieto vienmēr. Lozungu vārdi. Tas nozīmē, ka katrai dienai ir iespējams izraudzīties, jau ir izraudzīts mūsu vietā viens bībeles pants, un mēs par to domājam. Un atkal tā ir bijusi interesanta kristīga praksa. Šos teikumus, šīs afirmācijas, šos apgalvojumus iemācīties, atkārtot, par viņiem domāt. Pazīstama šī praksa ir visās garīgās tradīcijās, bet viņi mums arī ir. Un es gribu dažus piemērus jums iedot un varbūt dažus šīs afirmācijas jums iedot. Tātad afirmācija kā šajā gadījumā pozitīvs apgalvojums. Atkal, kas es esmu? Dievu priekšā. Mūzika šajā gadījumā nevis dziedāt, bet klausīties. Atkal ļoti interesanta tēma. Vīraks. Luterāņi atkal priecājās par vīraku. Vīraks, mīļie draugi, vecā derība aprakstīts. Ļoti smalka lieta. Un īstenībā, kad es kādreiz mūsdienās klausos, kā cilvēki tur nodarbojas ar aromaterapiju un kā viņi tur stāst, kā dažādi šīs smaržas cilvēki ietekmē, tā ir ļoti liela taisnība. Protams, tur ir daudz arī pasaku un daudz pārspīlējumu. Bet ir interesants atziņas, kas tas vispār ir, ko tas simbolizē, kāpēc tas nav slikti. Jo tas dod mums, zinām, noenkurotību akala asociācijas. Bet, nu, protams, tas ir ļoti individuāli, par to mēs arī parunāsim. Tad mēs parunāsim par kristietībā sastopamām ķermeniskajām praksēm. Atkal mūsu priekšstatos, vai ne, joga ir tas veids, kur cilvēki vingro, kur viņi nodarbojas ar savu ķermeņu, teiksim, attīstīšanu un tā tālāk, un daudz rietumnieku nezina, ka tās jogas pozas sākotnēji bijušas saistītas ar, zinām, dzīvnieku iemiesošanu savā ķermenī, lai savienotos īstenībā ar to enerģiju vai to pasaules izjūtu attiecīgi dinamisku vai mierīgu, kas tajā dzīvniekā ir iekšā un tā tālāk un tālāk. Un tikai rietumnieki no tā ir uztaisījuši vienkārši fizkultūru un, protams, tas ir apsveicami, bet tas ir kaut kas pilnīgi cits. Bet ķermeni lietot. Dīvainā kārtā tas ir arī kristietībā, un mēs par to neaizdomājamies, mīļie draugi. Kristieši ir pazinuši dažādas lūkšanas pozas, nomešanās ceļos. Mums visiem tas ir zināms. Kāpēc? Ko tas dod? Lūkšana ar paceltām rokām. Bībelē aprakstīta. Tieši tā tas jādara. Palocīšanās. Piemēram, pareizticīgo tradīcijā tas ir absolūts standarts. Un tur ir tāda fizkultūra brīžiem, ka tev tur uzliek 20 un 40 ņiskī pa kloni, ja, tur tā līdz zemē. Interesantas lietas.
Un tas parāda to, ka, mīļie draugi, mēs kādreiz atkal nenovērtējam lietas, un mēs vienkārši nesaprotam, ka viņas var tā eleganti izdarīt. Nevis teikt tagad vingrosim, bet, kas tieši teikt, vienkārši vajag pastrādāt, ar to jau būs daudz labas izvingrošanas notikušas. Jā, kas vispār ir askēze? Kāpēc ir vērts atturēties? Kāpēc ir vērts savu ķermeni turēt zināmā tonusā? Interesantā kārtā mēs varam atbildes atrast pie pavisam sekulāriem autoriem, kuri mūsdienās mums sacīs, ja tu gribi labi justies, neizlaidies pārāk. Tas ir ļoti paradoksāli, bet tas ir dīvaini. Bet tā tas ir. Mēs parunāsim par tradīcijām un rituāliem, kas ir kristiešiem bijuši raksturīgi gada laikā. Un šeit es gribētu runāt par tādu tēmu, ka ja tu gribi savā dzīvē uzturēt tonusā tavu garīgo attīstību, tev ir jāpiedomā pie lietām, kas tev to atgādina un kas tev ļauj pārsliegt tavu uzmanību un tavu noskaņojumu. Un atceroties vienā no aizvadītās sezonas reizēm, mēs runājam par to, ka mēs nemākam svinēt svētkus. Un līdz ar to mēs nemākam dabūt svētku sajūtu. Un mūsu ikdiena paliek absolūti vienāda un pelēka. Viena diena seko otrai. Principā lampas deg, līdz ar to man ir pilnīgi vienalga īstenībā, kas tur ārpusē notiek. Es izeju uz ielas, es pastos, šodien ir rudens, rītā jau ir jau pavasars. Pa kuru laiku tas laiks pazuda? Tanī brīdī, protams, nekas nevar notikt. Kā to veidojuši cilvēki ir? Tur ir interesants dažas tradīcijas, kuras es gribētu reanimēt. Palīdzēšana dievkalpojumā, vispār uzturēšanās dievkalpojumā, svētdiena, Svētās dienas svētīšana, ritms nedēļas griezumā, ļoti svarīga tēma, mūsdienu cilvēkam ir tīpaši. Ziedošana un labdarība. Atkal, mēs neesam pieraduši uz to skatīties garīgā kontekstā, bet ja jūs lasat Bībeles tekstu, jūs redzēsiet, ka tas tiek uztvērts kā garīga praksa, kur es mācos disciplinēt sevi un savu resursu novirzīt. Un dīvainā kārtā atkal kā teoreizi. Tam ir efekti uz mani pašu, uz manu dzīvi, uz manu spēju dzīvot šo dzīvi. Rakstīšana. Tas pats Benedikts saviem mūkiem arī lika rakstīt. Dienas grāmata. Gandrīz visi viņi to darīja. Tāpēc, ka tas bija uzdevums. Tev ir jāmācās savas domas formulēt, tev ir jāmācās viņas uzrakstīt. Un, mīļie draugi, nav labākas garīgas prakses. Ja jūs varētu vienu praksi paņemt, ja jūs vēl to nedarat, vienu praksi, divas minūtes, nu trīs, nu labi, nu piecas, nu nē, nu divas, nu es negribu jūs mocīt. Divas minūtes katru dienu uzraksti kaut ko par šo dienu. Jūsu dzīve ir tā vērta, lai viņu dokumentētu. Un ja sākumā būs grūti kaut ko uzrakstīt, tad vēlāk jūs iemīlēsieties tajā un jūs katru dienu atradīsiet kaut ko, un pēc tam jūs būsiet pateicīgi sev un man, ka jūs varēsiet to palasīt, kas ir bijis. Nekas tik ļoti nepalīdz man savu identitāti atklāt, savu autentiskumu attīstīt, kā šī ļoti vienkāršā un ļoti vērtīgā praksa. Ar savu rociņu es uzrakstu dažus teikumus. Dažkārt jums atvērsies slūžas, jūs sarakstīsiet romānu. Ļoti labi. Bet principā, kādā veidā mēs nodarbojamies ar to, ka mēs kaut ko radam. Misija, liecināšana, ka es mācos kādam paskaidrot to, ko es saprotu, tas brīnišķīgi palīdz man to saprast. Atgādinājuma zīmes, kristieši vienmēr ir iekārtojuši kaut ko, kas viņiem atgādina par viņu ticību. Mēs arī par to parunāsim. Nu, pašās beigās skat. Egzorcisms, ha. Nu, par to jūs tad, ja jūs izturēsiet līdz tam, tad mēs arī par to parunāsim. Un pašās beigās es tā domāju, nu, kas pēc egzorcisma varētu nākt? Es saprotu dzīves svinēšanu. Jā. Tas, kāpēc kristieši ir vienmēr uzskatījuši, ka ir vērts pielūgt Dievu pirms kaut kādām svarīgām lietām un darbībām, jo tas mums palīdz ieraudzīt dzīves skaisto un vērtīgo pusi. Man ir mazliet nedošs prāts, protams, ko es izdarīju šovakar, vienkārši nobārstot šīs lietas jūsu priekšā, haotiskā secībā. Bet mans aicinājums jums būtu, mazliet varbūt man uzticēties un paņemt no šī vakara līdzi vienu ļoti svarīgu atziņu.
daudzas lietas kristieši ir darījuši un tās darbojas bieži vien pavisam citu iemeslu dēļ, nekā tas ir bieži vien ticis skaidrots un pamatots un paskaidrots. Un mans mērķis būs, ka mēs beigās varēsim nonākt pie tā, ka, ja, piemēram, jūs jūtat sevī, ka jums ir kaut kādas grūtības, jūs esat nomākti, jūs esat satraukti, jums nav skaidrs, ko jūs darīsiet tālāk, un jūs nevarat pieņemt lēmumus un tā tālāk. Šīs ir standarta dzīves situācijas. Ka jūs redzēsiet, ka gandrīz katrai no šiem situācijām mēs pretī varam nolikt kaut kādu praksi. Un ja man būs izdevies jums jēdzīgi, jēgpilni pastāstīt, kā tieši to darīt, un tas ir tas nākamais temats, tad es domāju, jūs būsit apbruņoti, jūs būsit spējīgi ne tikai saprast daudzas lietas, bet arī tiešām piedzīvot un pie sevis sajust. Šis ir tikai ieskats tajā, cik bagāta ir šī pasaule. Nebūs tā, ka katrai no lietām mēs veltīsim veselu lekciju. Nebēdieties, nebūs tik traki, nebūs 42 nedēļas. Bet tai pašā laikā pārāk īsi arī nevar, jo tad mēs zaudējam to detalizāciju. Un ja nav detaļu, tad tas viss nerunā, tad mēs to vēl arvien nesaprotam. Tā ir ķīniešu ābece. Bet ja mēs šito zinām, tad atgriežos pie tā, ko sākumā teicu. Es atnāku uz dievkalpojumu. Tur ir gan tā dziedāšana, gan tā savstarpējā lūkšana. Tur ir afirmācija, tur ir studijas un sprediķis, tur ir svētais vakarēdienas, tur ir svētības došana, tur ir pateicība, tur ir dažādas lūkšanas formas. Tur viss ir. Un tā ir viena krāsaina, ļoti bagāta pasaule. Kādi jautājumi? Aha. Par svētbildēm mēs tiešām parunāsim, un tā ir ļoti interesanta tēma. Varu tikai jums pateikt, pačukstēt uzreiz pašā sākumā priekšā to, ka ikonas uzdevums ir atstāt iespaidu uz mūsu iekšējo stāvokli un noskaņu. Jūs visi zināt to, ko es esmu pārņēmis no James Allison, vien teologu. Viņš sacīja, mēs uz pasauli skatāmies caur citu acīm. Un viņš to attiecināja uz bērnību, ka bērnībā mēs piedzīvojam, ka vecāki uz mums skatās un apkārtēji uz mums skatās, ja viņi skatās kritizējoši, ja viņi skatās ar bažām, ja viņi skatās kaut kā ar nepatiku, tad mēs saprotam, ka mēs esam nepatīkami, ka uz mums jāskatās ar bažām, un tā mēs skatāmies uz sevi, un tā mēs skatāmies uz citiem. Ikona uzdevums ir attēlot tādu seju, ka viņā ieskatoties, tu ieraugi acis, kas uz tevi skatās. Un šīs acis ir dziedinošas. Tā ir viņu oriģinālā ideja. Un dažkārt tev vajadzēs ikonu, kura acis ir mierinošas un mīlestības pilnas. Un dažkārt tev vairāk būs vajadzīgs skatiens, kas ir absolūti mošs, dzidrs, skaidrs. Šī skatiena priekšā, tu saproti, man ir jāsaņemās un man ir jādzīvo. Ja. Un tāpēc tā ir vesela māksla, kā šos mākslas darbus radīt. Lielāko daļu no viņiem, piedodiet lūdzu, ir mazas kvalitatīvi, bet dažas no šiem attēliem ir iegūši pasaules slavu. Un pat, ja tā ir reprodukcija, tas nekas. Mums nav obligāti jāskatās oriģinālā, bet tam ir milzīgi interesanti ietekmes mums. Ja. Tur nav svarīga foto līdzība tam svētajiem. Tur ir svarīgi, vai tas mākslinieks ir varējis to skatienu notvērt. Un to var izjust tikai tad, kad jūs paņemat to ikonu rokās, jūs kādu laiku uz viņu paskatāties, jūs redzat, vai tā seja ir dusmīga, vai viņa priecīga, vai viņa neitrāla, un kā tas uz jums ietekmojas. Bet tas ir cits stāsts. Es nevaru šovakar visu izstāstīt. Vēl kaut kas pirms... Visu nevar uzreiz aptvert. Tā ir taisnība. Nu, lūk, bet ko mēs varam izdarīt šodien? Mēs varam papraktizēt vienu no šiem praksēm. Mēs esam studējuši mazliet.
bet mēs varam papraktizēt vienu no praksēm un nodoties meditācijām. To mēs darīsim.